Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu ar Microsoft Access 2003. Gada versiju un turpināsim darbu datu bāzes datnē, tādēļ es to šajā brīdī arī atveru. Pēdējā no aplūkotajām četrām sadaļām būs sadaļa Reports, un šajā sadaļā ir iespēja veidot dažādas atskaites vai šos pārskatus, ar kuru palīdzību ir iespēja izvadīt no datu bāzes nepieciešamo informāciju papīra formātā, iegluži vienkārši izdrukāt. Vai arī ir iespēja saglabāt kādā no teksta lietotnēm, lai pēc tam to pārskatu vēl turpinātu rediģēt vai apskatītu kaut kādu citu iemeslu pēc. Citiem vārdiem sakot, pateicoties šai te reports sadaļai, ir iespēja izveidot tādu atskaiti, ko tālāk cilvēkam nav nepieciešams izmantot ar datu bāzi, bet gan jebkurā citā programmatūrā vai gluži vienkārši aplūkot izdrukātas lapas un saprast to, kas viņam šajā gadījumā ir nepieciešams izanalizēt to informāciju. Ir tradicionāli divi iespējamie varianti, vai nu veidot no nulles šo pārskatu, vai nu arī izmantot veģņa palīdzību. Es šajā gadījumā ieteiktu izmantot tieši veģņa palīdzību, jo ar tā palīdzību ir ātri atkal iespējams iegūt tādus pārskatus, kādi ir nepieciešami, un pēc tam tos rediģēt. Līdz ar to es veicu dubultu klikšķi uz Create Report by Using Wizard un parādās sekojošu dialogu loks. Pirmais jautājums šajā gadījumā ir tradicionālais jautājums, ko mēs izmantosim par pamatu datu bāzes atskaitei vai pārskatam. Es šajā gadījumā izmantošu tabulu pilsētas. Kurus laukus vēlēšos iekļaut savā pārskatā, es pārcelšu abus divus laukus un pārslēgšos uz nākamo soli. Ir iespēja sakārtot šos datus kādā secībā, pagaidām es to nedarīšu un slēdzos uz nākamo soli. Pašus datus iekšpusē gan es vēlētos sakārtot konkrēti pilsētas, es atkal vēlos sakārtot alfabēta secībā. Pārslēdzos uz nākamo soli un tiek piedāvāt sekojoši izkārtojumi veidi kolonnas, tabulārais un šāds apusē nolīdzinātais. Es šajā gadījumā izmantošu kolonnu veida šo noformējumu un ir divi lapas orientācijas varianti, tradicionālie portret orientācija un ainavu orientācija. Es šajā gadījumā izmantošu portret orientāciju. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā ir iespēja izmantot vienu no esošajiem gataviem noformējumiem. Es šajā gadījumā izvēlēšos pašu pirmo. Pēdējais jautājums ir saglabāšana, attiecīgi šīs te atskaites nosaukums, pilsētas, un apskatīties to, lai redzētu gala rezultātu. Pēc finiša pogas nospiešanas arī šī te atskaite ir sagatavota un šajā gadījumā uzreiz jau ir redzama. Lūk, es esmu ieguvis lapas pusi, kura ir šāda, to var ar ritjoslām pabīdīt pa labi, pa kreisi, un attiecīgi man ir kursors lupas veidolā, turklāt ar mīnus zīmī. Tas nozīmē, ka klikšķinot ar peli, es šajā gadījumā attālinos. Nu, un attiecīgi ar plusu klikšķinot pietuvinos atbilstoši šai te lapas pusē. Ir iespēja turklāt mainīt arī šādus te iespējamos variantus, divas lapas demonstrēt, tik lapas, cik es šajā gadījumā vēlos demonstrēt. Ja ir vairākas lapas atskaitē, kā arī iespēja ieslēgt kaut kādu pietuvināšanu atbilstošu nepieciešamībām. Es šajā gadījumā aiztaisīšu atskaiti ciet un pārslēdzos uz rediģēšanas režīmu līdz ar to. Rediģēšanas režīms ir mazliet atšķirīgs, kā tas ir varbūt citās sadaļās, jo uzreiz jau ir ieslēgts katras atskaites galvene, lapas puses galvene, detaļa galvenā josla,
katras lapas puses kājene un visas atskaites kājene. Kas šajā gadījumā ir šīs pa sadaļām? Katrai atskaitei varētu būt sākums, jeb šis te virsraksts, varbūt pat virsraksta lapa. Tad katrā lapā varētu būt kāda informācija, kas atkārtojas, piemēram, autors. Tad galvenā sadaļa, kurā ir informācija, kas ir apkopota, katras lapas kājene un pašās atskaites beigās vēl varbētu būt kaut kāda informācija par šo te sagatavoto atskaiti jeb pārskatu. Tādēļ arī šeit ir tik daudz šo sadaļu. Protams, es varu arī aizvērt šo konkrēto izveidoto atskaiti pilsētas ciet un šajā gadījumā sadaļa reports es redzu šo pilsētas uzrakstu. Attiecīgi ar dubultu klikšķi vēlreiz izsauc šo pārskatu vai arī klikšķinot dizainu es atveru atkal labošanas režīmā. Tieši tāpat var arī pārslēgties, kā tas ir bijis iepriekš augšējā sadaļā. Pirmais, ko es vēlētos mainīt uzreiz, būtu šis virsraksts, jo virsrakstam būtu nepieciešams izmantot latviešu valodu, tad uzrakstīt pilsētas. Otrakārt, atskaitē es redzu, ka tiek minēta pilsēta un identifikācijas numuriņš apakšā. Ja es vēlos pārkārtot kā savādāk, tad to, protams, es arī varu darīt, piemēram, identifikācijas vispār vēlos izdzēst ārā. Līdz ar to es uzklikšķinu uz tiem laukiem, kurus es vēlos dzēst, un darbojos līdzīgi, kā tas ir formu režīmā. Tad dzēšu ārā šos te abus laukus. Šajā gadījumā, pat ja es esmu veicis šo dzēšanu, pilsētas ir diezgan tālu viena no otras, tādēļ bieži vien ir jāmaina šie page footer vai kādi citi, teiksim, lauki, lai šīs abas sadaļas viena pie otras tuvinātos. Kas attiecās uz tekstuālu informāciju, tad, protams, to mēs varam šajā gadījumā noformēt tieši tāpat kā teksta redaktorā Microsoft Word vai ir jebkurā citā tipiskā teksta redaktorā. Mēs varam mainīt burtus, fontu, konkrēti mainīt šo izmēru, atbilstoši tam izmēram, kāds ir nepieciešams, ieslēgt trekna rakstu, slīpa rakstu, pasvītrojumu, ja tas viss ir nepieciešams mainīt nolīdzināšanu, mainīt fona krāsu, burtu krāsu, līnijas un tā tālāk atbilstoši parastajiem tradicionāliem noformējumiem. Ja mēs vēlamies kādas īpašās konkrētās īpašības atrast, uzzināt, no kurien šī informācija tiek ņemta, tad mēs varam izsaukt properties no rīku joslas vai ar peles labo taustiņu izvēlēties properties. Un šajā gadījumā, līdzīgi kā tas ir bijis ar formām, tiek demonstrēta konkrētā šī lauka īpašības, attiecīgi viss tā noformējums, krāsas, burti, un citas īpašības, kas attiecās tikai un vienīgi uz šiem te pašiem varbūt datiem, no kurienes tie tiek ņemti, kā tiek kārtoti, nu un, protams, viss kopējais šis te noformējums. Līdzīgi kā tas ir formās, ir iespēja pārslēgties augšējā sadaļā uz konkrētajām sadaļām un mainīt katrai konkrētai sadaļai šīs te īpašības vai arī pārslēgties uz visu kopējo, mainīt visas kopējās atskaites īpašības, ja tādas ir nepieciešamas kaut kāda iemesla dēļ, kādu no tām konkrētajā situācijā mainīt. Šajā gadījumā man šīs te izmaiņas nav nepieciešamas, bet ir interesanta sadaļa page footer, un attiecīgi uzklikšinot uz šīs sadaļas nav, es varu mainīt šo parametru un, piemēram, veicot dubultu klikšķi, es varu iezīmēt arī šo sadaļu mainīt, jeb arī, gluži vienkārši, kad es esmu to iezīmējis, es varu izvēlēties no šīs formata sadaļas tādas parametras, kādus es gribu. Piemēram, nav šajā gadījumā nozīmē demonstrēt tieši tā brīža datumu, un tā kā ir datums formātā long date, tad tiks demonstrēta konkrēti diena un arī atbilstoši šīs
datums, kāds tajā dienā ir izvēlēts. Līdzīgi blakus sadaļā ir izveidots sekojošs kods page pēdiņās and symbols page kvadrātveida iegavās and symbols pēdiņās off atkal and un atkal pages šajā gadījumā. Ko šis kods šajā gadījumā nozīmē, mēs varam pārbaudīt aplūkojot pašu šo te pārskatu. Šajā gadījumā garais kods demonstrē gluži vienkārši page 1 off 1. Tas nozīmē, ka ir gluži vienkārši viena lapa no vienas lapas. Ja ir nepieciešams šo kodu latvisko, tad ieklikšķinot šeit iekšā, mēs varam, protams, arī pārveidot šo kodu, un konkrēti, ja es vēlētos, lai tas tiktu latviski attēlots, tad būtu loģiski, ka es demonstrētu viņu šādi. Lapa, pages atstāšu, off vietā es rakstīšu no, un šo te kopējo lapu skaitu es arī atstāšu. Tādā gadījumā es panākšu, ka šajā pārskatā būs redzams lapa 1 no 1. Jeb citiem vārdiem sakot, es esmu latviskojis to doto kodu, un page šajā gadījumā nozīmē lapas puses kārtas numurs, kurā es šajā brīdī esmu. Savukārt pages nozīmē lapas pušu kopējo skaitu šajā visā atskaitē, jeb pārskatā. Nu, un attiecīgi ir iespēja arī, protams, šeit mainīt jebkādu veidu noformējumu, burtus, krāsas, izmērus un visu nepieciešamo atbilstoši tai situācijai, kāda jums šajā gadījumā ir. Es šajā gadījumā esmu esošo pārskatu tikai mazliet izmainījis un tādu es arī to atstāšu. Aizvēršu ciet un saglabāšu šo izveidoto pārskatu. Izveidošu jaunu pārskaitu atkal ar veģņa palīdzību, un šajā gadījumā es izvēlēšos par pamatu skolas un pievienošu visus šīs te esošos laukus. Pārēju uz nākamo soli, un nākamajā solī jau automātiski ir parādījusies augšā pirmā sadaļa, un konkrēti šī te sadaļa ir ID pilsēta. Ja es uz šīs ID pilsētas uzklikšķinu ar bultiņu pa kreisi jeb zīmi mazāks, tādā gadījumā visas šīs te vērtības nostājās vienu vietu. Vēlos demonstrēt, kādas būs izmaiņas katrā šajā gadījumā. Tādēļ no sākuma izveidošu standarta variantu, neveicot nekādas izmaiņas, pārēju pa visiem soļiem un atstāšu pirmo noformējumu. Lūk, šajā gadījumā tiek izveidota šāda atskaite, kur ir identifikācijas numuri, attiecīgi skolas, skola adrese un ID pilsēta katrai skolai attiecīgais numurs. Veidošu vēlreiz šādu pašu atskaiti, tikai mainīšu šajā gadījumā to parametru, kuru esmu iepriekš teicis. Tas ir atstāšu šo te grupēšanas līmeni. To var arī pievienot pats, izvēloties konkrēto grupēšanas šo te parametru, noklikšķinot lielāks. Tādā gadījumā tiek grupēti visi esošie parametri pēc konkrētā lieluma, jeb šajā gadījumā pēc lauka ID pilsēta. Pāriešu līdzīgi kā iepriekš uz priekšu pa visiem soļiem un arī atstāšu šo te pirmo variantu. Man patiek piedāvāts saglabāt ar nosaukumu skolas 1, es saglabāšu skolas grupēt. Šajā gadījumā izmaiņa ir sekojoša. Tās skolas, kurām ID pilsēta jeb šis lauks ID pilsēta ir vienāds, tiek saliktas vienkopus. Lūk, piemēram, 4. Pilsēta jeb skolas, kuras ietilpst ID pilsētas 4 laukā šajā vērtībā atbilst divas skolas Daugavpilī, savukārt Jelgavai 3 un attiecīgi Rīgai 5 un tā tālāk atbilstoši katrai pilsētai. Šajā gadījumā es esmu panācis grupēšanu
un rezultātā esmu izveidojis tādu atskaiti, kurā ir kaut kāda veida jau dati sakārtoti pēc kaut kādiem parametriem, kurus esmu iepriekš izveidojis. Aizvēršu šo pārskatu ciet. Ja ir nepieciešams izveidot pārskatu par konkrētu kaut kādu esošu problēmu vai situāciju, tad, protams, var izmantot, un es ieteiktu vislabāk izmantot uzreiz jau sagatavotos vaicājumus. Piemēram, es varētu izveidot tādu pārskatu, kurā es demonstrētu tos vārdus, uzvārdus jauniešiem, kuriem dzimšanas diena ir janvārī. Es līdz ar to pārcelšu vārdus uzvārdus, dzimumu es vairs nepārcelšu un par pamatu izmantošu vaicājumu query Q dzimšanas dienas janvārī. Atceramies, es esmu veidojis tādu vaicājumu par pamatu izmantojot janvāri kā dzimšanas dienu mēnesi, attiecīgi 90. Gada janvāri. Šajā gadījumā ir iespēja grupēt vai nu pēc vārda vai pēc uzvārda. Es šajā gadījumā nekādu veidu grupēšanu neizmantošu un pārslēgšos tālāk, turklāt šos te uzvārdu sakārtošu alfabēta secībā, līdz pāriešu uz pēdējo soli un sakārtošu šo te, saglabāšu šo te atskaiti ar tādu pašu nosaukumu, tikai Q vietā nomainīšu R. Finish. Lūk, šajā gadījumā es redzu to cilvēku sarakstu, kādiem, kuriem ir dzimšanas diena 90. Gada janvārī. Un šo izveidoto sarakstu es vēlētos mazliet mainīt. Pirmam kārtām ir pilnīgi nesaprotams šīs te atskaites nosaukums. Otrām kārtām vārdu un uzvārdus vēlētos pārkārtot pretēji. Tādēļ es pārslēdzos uz labošanas režīmu un uzsāku visu veidu labošanas darbu, kādu man ir nepieciešama. Pirmām kārtām mainīšu nosaukumu uz dzimšanas dienas 1990. Gada janvārī. Ja ir nepieciešams mainīt šos te laukus vietām, tad šo lauku, kas ir jāpārbīda, es varu pārbīdīt pa labi attiecīgi pa kreisi. Un šajā gadījumā tas būtu arī viss. Varbūt sadaļu nav, es šajā gadījumā atslēgšu un arī lapas pušu skaitu es atslēgšu. Pārslēdzos uz rezultātu un šajā gadījumā tiek demonstrēts virsraksts dzimšanas dienas 90. Gada janvārī, vārdi uz vārdi, attiecīgi šiem cilvēkiem, bet šajā gadījumā es esmu pārvietojis page header, bet neesmu datus pārvietojis vietām. Līdz ar to šajā gadījumā kas ir redzams? Vārds ir Bončuks, Borovskis un tā tālāk, savukārt uzvārds ir Denis. Līdz ar to, kas šajā gadījumā ir jāņem vienmēr vērā. Ja mēs pārbīdam kolonnas, kolonnu nosaukumus, tad arī pašas detaļas ir jāpārbīd, jo pretējā gadījumā var rasties pārpratumi. Un tādēļ arī tos var tieši tāpat pārvietot attiecīgi pa labi vai pa kreisi. Ja kādi lauki nav ietilpināmi vienā lapā, tam, pateicot tam, ka viņi pārāk gari, tad ir divi iespējamie varianti vai nu samazināt burtu izmēru un attiecīgi mainīt šos te konkrētās kolonnas platumu, vai arī sagriezt vēl lapu, piemēram, ainavu orientācijā, un tad varbūt ir iespēja šo te tekstuālu informāciju ietilpināt. Kas attiecās uz šo strīpiņu, tā ir vienkārši strīpiņa pievienota, kuru arī ir iespējams šajā gadījumā, uz kuras uzklikšķinot, ir iespēja to pavilkt garāku, izveidot kādu šo slīpumu, ja tas ir nepieciešams, nu, un atbilstoši noformēt tam mērķim, kāds šajā gadījumā ir jāsasniedz. Piemēram, ja es vēlos abas strīpiņas apakšējā lapā un attiecīgi augšā vienādas, tad es varu vai nu valkot šo strīpiņu, mainīt tās garumu, vai arī ierakstīt parametrus konkrētajā
opciju lodziņā. Pārslēgšos uz rezultātu, es tiek brīdināts, ka šī te strīpiņa šajā gadījumā jau ir pārsniegus labas puses izmērus, tādēļ būtu to nepieciešams saglabāt, bet galvenais mērķis ir sasniegts, saraksts ir izveidots atbilstoši tam, ko es esmu vēlējies tātad demonstrēt vārdu un uzvārdu attiecīgi šajā te janvārī. Saglabāšu veiktās izmaiņas. Izveidošu vēl vienu atskaiti par pamati ņemot tabulu skolēni un pārvietošu visus šos te laukus. Savukārt ID atslēgšu. Pārvietošos uz priekšu pa soļiem un pirmais jautājums ir, kā es vēlos grupēt šos te audzēkņus. Vai es vēlos grupēt pēc identifikācija pilsēta, pēc dzimšanas dienām vai jebkā savādāk. Es šajā gadījumā vēlētos grupēt audzēkņus pēc nevis skolām, nevis pilsētām, bet gan skolām. Tādēļ es pārceļu ID skola uz šo sadaļu. Ir iespēja grupēt vienlaicīgi arī pa vairākām opcijām, piemēram, ja ir no vienādām skolām, tad vēl grupēt pa pilsētām. Šajā gadījumā mūsu datu bāzē tas nebūtu loģiski, tādā gadījumā būtu jāgrupē savādāk, no sākuma grupēt pa pilsētām, kurā skolēni dzīvo, un tad grupēt pa skolām. Šajā gadījumā es izveidošu šādu nosacījumu, tātad no sākuma grupēšu pa pilsētām, kurās skolēni dzīvo, un tad, ja ir vienādas pilsētas, tad grupēt arī attiecīgi pa skolām. Pārēju tālāk uz nākamo soli, tiek jautāts, kādā veidā es vēlos sakārtot esošos datus. Es vēlētos kārtot šajā gadījumā pēc uzvārda alfabēta secībā. Pārēju tālāk uz nākamo soli, kurā es šajā gadījumā neko neveikšu nekādas izmaiņas, arī noformējumā atstāšu tradicionālo pirmo noformējumu, kāds tiek piedāvāts. Un nosaukums būs skolēni. Šajā gadījumā tiek demonstrēta tāda informācija. Skolēni no pilsētas 2 ir sekojoši. Turklāt identifikācijas numurs ir arī skolai 10. Tātad no otrās pilsētas ir no 10. Skolas sekojoši audzēkņi. Šī ir pirmā lapa, pārēj uz otro lapu. Attiecīgi šī ir otrā lapa, kurā joprojām turpinās virsrakstu josla un turpinās tie paši skolēni. Tālāk seko 4. Pilsēta, 12. Skola, 5. Pilsēta, 2. Skola, 5. Pilsētai 5. Skola un tā tālāk uz priekšu pa šo te sarakstu. Redzat, arī šajā gadījumā tiek iezīmēti dzimumi. VS, attiecīgais dzimums, kurš atbilst kritērijiem, tiek iezīmēts. Šajā gadījumā ir redzams sekojoši trūkumi. Pirmām kārtām jau pati lapa ir pietiekami nepietiekami izmantota un tajā pašā laikā, piemēram, dzimšanas dienu vairs nav iespējams pilnībā redzēt. Savukārt kontroldarbi, piektais kontroldarbs ar dzimšanas dienu mijās kopā un vairs nav skaidrs, vai tā ir dzimšanas diena, vai tas ir kontroldarbs. Līdz ar to ir jāveic kaut kāda veida šeit labošana, un šo te labošanu attiecīgi es pārslēdzos uz apskats, nevis apskats, bet labošanas režīmu un varu veikt. Pirmkārtām, manuprāt, ir neliederīgi šeit izmantot dzimumu ar tik lielu šo lauku, tādēļ es to samazināšu līdzvērtīgi pārējiem laukiem un attiecīgi samazināšu arī visu šo te detaļu lauku tik plašu, cik man nepieciešams. Nodzēsīšu šo nav un pārveidošu lapas apakšējo daļu atbilstoši tam, kā es vēlos latviski, lai tik demonstrēts. Tātad, kurā lapā mēs esam no visu lapas pušu skaita. Turklāt vēlos ieslēgt arī beigas
report footer, un tādēļ es nostājos mazliet zem šīs te apakšējās strīpas report footer un pavilku ar peles kreisā spogas palīdzību uz leju. Ja es vēlos šeit pievienot vēl kādu tekstu, tad to es arī šajā gadījumā varu izdarīt ar rīka A palīdzību vai arī textbox palīdzību. Es šajā gadījumā izmantošu textbox, iezīmēšu apgabalu un šeit ierakstīšu iekšā tādu informāciju, kādu es vēlos. Piemēram, atskaites autors Oskars Lūsis. Šo atskaites var pārvietot atbilstoši maniem ieskatiem pa labi vai pa kreisi, nu un arī attiecīgi noformēt. Pārslēgšos uz šo te nākamo sadaļu, vēlreiz pārslēgšos uz apskati un šajā gadījumā ir redzami jau sekojoši uzlabojumi. Pirmām kārtām vairs nav tik daudz lapas puses lieki iztērētas, jo šis te dzimums ir saīsināts līdz vienai un tikai precīzā dzimumā demonstrācijai. Rezultātā attiecīgi ir samazinājies arī lapas pušu kopējais šajā gadījumā skaits. Pārslēdzos uz rediģēšanu un kā jau iepriekš tiku informēts, šeit parametrs nav pareizs, tādēļ es šo te tekstuālo informāciju izgriezīšu ārā, pašu šo lauku izdzēsīšu un ievietošu sadaļu label un tajā ievietošu to pašu tekstuālo informāciju. Tālāk es varētu mainīt kaut kādā veidā šos te konkrētos parametrus, lai mēģinātu censtos ietilpināt visu esošo informāciju. Ir ļoti jāuzmanās, jo šeit page header sadaļā ir virsraksti, savukārt detail sadaļā ir konkrētās detaļas, jeb konkrētie šie esošie nepieciešamie rezultāti vai visi dati. Tādēļ, sakārtojot savādākā secībā, ir ļoti jāuzmanās ar šo te kārtošanu, lai tā netikt kaut kādā veidā neloģiski izjaukta. Iespējams, ka šo te sadaļu dzimums varētu pārvietot zemāk šajā gadījumā, zem uzvārda vārda. Bet tādā gadījumā arī šo te uzrakstu dzimums vajadzētu pārvietot zemāk vai arī vispār izdzēst un šādā gadījumā ietaupīt vietu. Ja vien dzimums būtu nepieciešams, tad šajā gadījumā tāds būtu šis te kompromiss. Ar peles palīdzības iezīmēju pirmo šo te lauku un ar bultiņu palīdzību es to varu pārbīdīt uz priekšu vai uz atpakaļ, to pašu var veikt vienkārši ar šāda veida pārvilkšanu. Un pārkārtošu šos te kontrolu darbus atbilstoši uz priekšu. Ja ir nepieciešams pārvietot vienlaicīgi vairākus, tad ar peles kursoru palīdzību es varu apvilkt lielāku apgabalu un visas šīs te visu šos laukus, kas tajā ietilpst, pārvietot uzreiz vienkopus. Dzimšanas dienas laukam būs nepieciešams platums lielāks, tāpat arī virsrakstā dzimšanas dienas laukam būs nepieciešams šis te platums lielāks. Un izlabošu arī šo te uzrakstu skolēni. Un nomainīšu to uz skolēnu saraksts. Pārslēgšos uz apskati un šajā gadījumā tiek demonstrēts sekojoša atskaite. Ir attiecīgais uzvārds vārds, zem konkrētā cilvēka ir viņa minēts, dzimums, kontroldarbi un dzimšanas dieni. Dzimšanas diena katram šim te skolēnam vienīgi būtu vēl jāveic neliela pārkārtošana, jo kontroldarbs, piektais kontroldarbs šajā gadījumā mijās ar dzimšanas dienu šo te virsrakstu. Savukārt atskaites beigās pēdējā lapā ir redzama atskaites autors, ko es šajā gadījumā esmu panācis ar report footer palīdzību, jeb pašās beigās pievienojis vēl
attiecīgi tāda informācija, kāda ir nepieciešama. Tikpat labi šajā brīdī es varētu pievienot kādu attēlu ar insert picture palīdzību, pievienot, piemēram, no parastajām bildītēm kādu ziemas attēlu, attiecīgi arī to pirms tam samazinot pēc tam, kad tika ievienots, attiecīgi samazinot pēc nepieciešamiem parametriem, piemēram, vai nu ievadot josla image 31 logā šos te platumu un augstumu izmērus konkrētos, vai arī ar peles palīdzību mainot šī attēla izskatu tādu, kāds tas šajā gadījumā ir nepieciešams konkrētajam uzdevumam. Un šajā gadījumā rezultāts ir sekojošs. Pēdējā lapā ir šāds attēls, kurš attiecīgi ir blakus atskaits autoram minēts. Protams, veidojot attēlus ir jāuzmanās, kādas attēlus, kurā vietā mēs ievietojam, lai tie neaizņemtu pārāk daudz liekas vietas un rezultātā esošajiem datiem pietrūkst kaut kāda veida šī informācijas izvietošanai vietoties. Un līdzīgi mēs varam, protams, mainīt arī visus pārējos nosaukumus, ja, piemēram, šeit augšējā sadaļā ir minēta ID skola, tad, protams, es varu šeit šo te nosaukumu mainīt, mainīt varu arī ID pilsēta, attiecīgo nosaukumu, un jebkādā veidā noformēt par pamatu ņemot vai nu šo properties logu, vai arī izmantojot konkrētos rīkus, kādi tiek demonstrēti rīku joslā. Šajā gadījumā atskaite ir izveidota. Protams, ja es atskaiti saglabāju, ja ir vēlme veidot sarakstus pa skolām, skolēniem tādā gadījumā ieteikums būtu no sākuma izveidot tādu vaicājumu, un tikai tad, kad vaicājums ir izveidots, tad arī veidot šo te konkrēto atskaiti. Ja tāda vaicājuma nav, tad var mēģināt šo te vaicājumu veidot nevis atsevišķi kā vaicājumu, bet gan veidot to, varētu teikt, vienlaicīgi uzreiz pašā atskaitē, un par pamatu tad var izmantot vairākas tabulas, piemēram, pievienot tabulu pilsētas un konkrēti lauku pilsēta, un pievienosim tabulu skolēni un konkrēti pievienošu vārdu, uzvārdu katram skolēnam. Pārvietošos uz nākamo soli. Šajā gadījumā es datus grupēšu pa pilsētām un attiecīgi demonstrēšu to vārdus un uzvārdus. Vēl tiek jautāts, vai es vēlos grupēt arī šos te vārdus uzvārdus, to es vairs nevēlos, un sakārtošu datus uzvārdu, pēc uzvārdiem alfabēta secībā. Attiecīgi var atkal mainīt šo te izkārtojumu, es šajā gadījumā izvēlošos Outline 1 un atstāšu joprojām pirmo dizainu. Un atskaite man šajā gadījumā sauksies skolēni pa pilsētām. No finiša šajā gadījumā es iegūstu sarakstu, un šis saraksts ir sekošs. Rēzeknē, lūk, alfabēta secībā sakārtoti attiecīgie uzvārdi, Daugavpilī attiecīgie uzvārdi, Jelgavā attiecīgie uzvārdi un Rīgā pārēj uz nākamo lapu, kur turpinās Rīgas saraksts ar attiecīgiem audzēkņiem un trešā pēdējā lapa, kamēr nokļūst tajā un attiecīgi pēdējā pilsēta šajā gadījumā Ventspils un arī uzvārdi un vārdi. Protams, šajā brīdī es atkal varu mainīt tos noformējumus, kādi man ir nepieciešami, piemēram, šeit skolēni pa pilsētām noteikti būtu jāmaina un iespējams jāpārkārto uzvārds ar vārdu secība otrādāk
un citi papildus parametri, kādi ir nepieciešami sakārtot. Jāuzmanās ļoti ir ar šo lauku kar, nosaukumu maiņu, jo ir jāsaprot, ka ir lauks, kurā tikai attēlojas etiķete, jeb label, jeb citiem vārdiem sakot, tekstuāla informācija, vienkārši, piemēram, uzraksts pilsēta, savukārt šis lauks ir informācijas lauks, kas ir saistīts ar datu bāzi, un līdz ar to šeit šajā brīdī tiek attēlota tā informācija, kura atrodas konkrētajā tabulā un atbild uz konkrēto kritēriju, savukārt šeit ir uzvārda lauks, kas atkal tiek ņemts no datu bāzes, bet šis uzraksts uzvārds ir gluži vienkārši tekstuāla informācija uzvārds. Tādēļ nekādā gadījumā nedrīkstētu mainīt šos te laukus atbilstoši latviešu valodas pareizrakstībā, jo pretējā gadījumā jūs izjauksiet saistību šim laukam ar datu bāzi un rezultātā vairs nebūs attēlota informācija par konkrētajiem uzvārdiem. Tādēļ ļoti ar to ir šajā gadījumā jāuzmanās. Šādu atskaiti arī izveidoto es saglabāšu un rezultātā ir iespēja izveidot tādas atskaites, kādas konkrētajā gadījumā ir nepieciešams. Nu, piemēram, šeit par šiem skolēniem varētu veidot atskaites par konkrētajiem dzīmumiem, cik, teiksim, ir vienā vai otrā dzīmumā, kāda rezultāta kontrola darbos. Piemēram, varētu izveidot atskaiti tikai vienīgi par pirmo kontrola darbu sasniegtajiem rezultātiem. Un jebkādu citi dati, kādu konkrētajā situācijā ir nepieciešami.